Kāpēc automašīnas izmanto benzīnu? Sveiki, Enģerija Detaļāda! Vai jūs kādreiz esat aizdomājušies, kāpēc gandrīz visas automašīnas, ko redzam uz ielām, darbojas ar benzīnu? Šķiet vienkāršs jautājums, taču atbildi ietver vēsturi, ķīmiju un daudz atjautības. Šajā video mēs izpētīsim, kāpēc benzīns kļuva par galveno degvielu automobīļos un kas padara to tik īpašu, lai automašīnas darbotos. Bet pirms saprast, kāpēc mēs izmantojam benzīnu, mums jāatgriežas pagātnē. Bet kā tā atgriezties pagātnē? Benzīna kā automobīļa degvielas vēsture sākās turpat 19. gadsimta beigās. Kārlis Bents, vācu inženieris, 1885. gadā uzbūvēja pirmo ar benzīnu darbināmo automobīli – Benz Patent Motorwagen. Tajā laikā bija pieejams arī citas degvielas iespējas, piemēram, dīzeļdegviela un pat tvaiks. Tad kāpēc benzīns uzvarēja šajās sacensībās? Atbilde slēpjas šīs degvielas unikālajās īpašībās. Benzīns ir šķidra degviela, kas pamatā sastāv no ogļu ūdeņražiem, ķīmiskiem savienojumiem, kas veidoti tikai no oglekļa un ūdeņraža atomiem. Šie ogļu ūdeņraži nāk no jēlnaftas, kas tiek apstrādāta rafinēšanas rūpnīcās, izmantojot procesu, ko sauc par krekingu. Bet kas ir šis krekinga process? Tas ir process, kurā jēlnafta tiek uzskarsēta ļoti augstā temperatūrā. Tas liek lielākām molekulām sadalīties mazākās molekulās, radot dažādus degvielas veidus. Benzīns ir viens no šī procesa produktiem, un tā molekulas ir mazākas un mazāk blības nekā, piemēram, dīzeļdegvielai. Tagad jūs varētu jautāt, kāda ir priekšrocība, ja molekulas ir mazākas un mazāk blīvas? Atbilde slēpjas tajā, kā darbojas motors. Automašīnu dzinēji darbojas ar iekšdedzi. Tas ir, tie dedzina degvielu īpašās kamerās, lai radītu enerģiju. Benzīns, pateicoties mazākām molekulām, iztvaiko vieglāk un labāk sajaucas ar gaisu dzinēja iekšpusē. Tas nozīmē, ka degšana notiek ātrāk un efektīvāk, radot lielāku jaudu. Turklāt benzīnam ir ļoti augsta siltumspēja, kas nozīmē, ka sadegot, tas atbrīvo daudz vairāk enerģijas, ļaujot automašīnai efektīvi pārvietoties. Bet pagaidiet, ja benzīns ir tik labs, kāpēc dažas automašīnas izmanto dīzeļdegvielu vai etanolu? Tas ir lielisks jautājums. Patiesība ir tāda, ka benzīns nav ideāls visām situācijām. Dīzeļdegviela, piemēram, ir blīvāka, un tai ir vēl lielāka siltumspēja nekā benzīnam, kas padara to ideāli kravas automašīnām un smagajiem transportlīdzekļiem, kuriem nepieciešams lielāks griezes moments. Savukārt etanols, kas Brazīlijā tiek plaši izmantots, ir atjaunojama degviela, kas tiek ražota no cukurmiedrēm, padarot to ilgtspējīgāku. Tomēr etanolam ir mazāka siltumspēja nekā benzīnam, tāpēc automašīnas, kas darbojas ar etanolu, patērē vairāk degvielas, lai nobrauktu to pašu attālumu. Benzīnam ir arī cita svarīga īpašība – oktāna skaitlis. Vai esat redzējuši tos skaitļus degvielas sūkņos, piemēram, 87 vai 95? Šie skaitļi norāda oktāna skaitli, kas ir degvielas spēja izturēt saspiešanu, neuzsprāgstot priekšlaicīgi. Ja degviela uzsprāgst pirms īstā brīža, tas izraisa dzinēja klauvēšanu un samazina tā efektivitāti. Benzīns ar augstāku oktāna skaitli ir izturīgāks pret šo detonāciju, ļaujot jaudīgākiem dzinējiem darboties bez problēmām. Bet kā benzīns iegūst šo īpašību, pievienojot īpašus piedevas rafinēšanas procesā? Vēsturiski benzīns kļuva par standartu, jo tas bija bagātīgi pieejams, salīdzinoši viegli ražojams un tam bija ideāls īpašības tā laika dzinējiem. Kad kļuva skaidrs, ka benzīns ir lielisks veids, kā darbināt automašīnas, nebija ilgi jāgaida, līdz tas kļuva par dominējošo degvielu 20. gadsimtā. Turklāt benzīnam ir praktiskas priekšrocības, kas padarīja to populāru. To ir viegli uzglabāt, to var viegli transportēt, un benzīna dzinējus ir salīdzinoši vienkārši ražot un uzturēt. Benzīna izplatīšanas infrastruktūra ļoti ātri attīstījās visā pasaulē. Degvielas uzpildes stacijām atrodoties gandrīz katrā pilsētā.
Un tas radīja ciklu. Jo vairāk automašīnu izmantoja benzīnu, jo vairāk uzpildes staciju tika būvēts, kas padarīja benzīnu lietošanu ērtāku un lika vēl vairāk cilvēkiem iegādāties benzīnu. Tagad jūs droši vien domājat, vai benzīns tiks izmantots mūžīgi? Nu, atbildi ir nē. Pasaule mainās un parādās jaunas tehnoloģijas. Hibrīda auto, kas apvieno benzīna dzinējus ar elektriskiem dzinējiem, jau ir uz ielām. Pilnībā elektriskie automobīļi kļūst arvien populārāki un pieejamāki. Turklāt pētnieki izstrādā ūdeņraža dzinējus, kas sola būt tīra un efektīva alternatīva. Taču pagaidām benzīns joprojām ir visbiežāk izmantotā degviela automobīļos visā pasaulē. Lielā patiesība ir tāda, ka benzīns ir dominējis automobīļu tirgū vairāku faktoru kombinācijas dēļ. Tās ķīmiskās īpašības ir ideāli piemērotas sadegšanai. Tā ir plaši pieejama, viegli ražojama, ir izveidota izplatīšanas infrastruktūra un dzinēji, kas to izmanto, ir vienkārši. Benzīna izmantošana mums palīdz saprast, kā darbojas automašīnas un kāpēc parādās jaunas tehnoloģijas, lai to aizstātu. Ja esi ticis līdz šai vietai un tev patika video, neaizmirst abonēt kanālu. Ja vēl neesi abonējis, nospied patīk un ieslēdz paziņojumu zvaniņu. Un, ja tev šķiet, ka mūsu saturs ir interesants, apsver iespēju kļūt par biedru, lai palīdzētu mums turpināt veidot saturu šajā platformā un tikt pieminētam mūsu video. Un ja esi zinkārīgs uzzināt vairāk par kursiem, kurus mēs iesakām, skaties tālāk. Noskanē QR kodu šeit blakus vai saiti video aprakstā, lai iegūtu piekļuvi dažādām iespējām attīstīt prasmes, kas sniegs priekšrocības tavā karjerā. Bet ko tu domā par automobīļu degvielas nākotni? Vai tu domā, ka elektroauto drīz dominēs, vai arī benzīnam vēl ir daudz gadu priekšā? Atstāj sev komentāru zemāk un padalies ar šo video ar saviem draugiem. Tepat blakus ir 2 interesanti video, kas tev noteikti jānoskatās, lai paplašinātu savas zināšanas un apmierinātu savu zinkāri. Un ja vēlies mums palīdzēt, nospied patīk, abonē kanālu, ieslēdz zvaniņu un apsver iespēju kļūt par kanāla biedru. Tieši tā, inženierijas cienītāji. Liels sveiciens un tiekamies nākamajā video!